Uzņēmumam Rīgas satiksme joprojām trūks darbinieku. Iespējams, ka viens no galvenajiem iemesliem ir salīdzinoši nelielais algu pieaugums, kas nav sasniedzis inflācijas līmeni. Par to Dāvids Freidenfelds. Pagājušā gada pārskatu Rīgas satiksmi prezentēja kā medus mucu. Veiksmīgi pārvarētas dārgās degvielas un elektrības cenas vesela kaudze ar dažādiem infrastruktūras projektiem un uzņēmums strādājas ar peļņu. Tomēr ir arī darba skaroti. Jau vairākus gadus lielā sāpa paliek nemainīga – trūks darbinieku. Nepieciešam vēl 60 trolejbusu, 50 autobusu un 30 tramvaju vadītāji. Jauni cilvēki ļoti daudz izvēlas studēt, viņi iegūst augstāko izglītību, cilvēki ar augstāko izglītību izvēlas citus darbus. Tas ir viens no pieņēmumiem par iespējamiem iemesliem. Valdē min arī par plašu darba tirgu, kurā privātajie uzņēmumi izkonkurē atalgojumu, par ārvalstīm nemaz nerunājot. Mēs ļoti atpaliekam no tā, kāda atlīdzība piedāvā mūsu kaimiņu valstīs, Lietuva, Igaunija, un es nerunāju par Rietumu Eiropas valstīm, kā piemēram Vācija, uz kur dodas strādāt mūsu darbinieki. Inflācija sasniedz 20%, bet darbinieku atalgojuma pieaugums bija vien 10%. Un arī, lai paceltu algu par 10%, tas uzņēmumam izmaksās 5,5 miljonus eiro gadā. Ar esošo budžetu pat pietuvoties nevar inflācijas līmenim nekādā veidā. Es domāju, ka tā problēma būs visu laiku. Paskatāmies, kā pasaulē ir. Jā, premjers mums tagad runā teiksim, par darba spēku importu. Cilvēkiem tas nepatīk uz tādiem relatīvi vienkāršiem darbiem, kaut arī atbildīgiem. Bieži vien strādā darba spēka importu, strādā cilvēki, kas ir iebraukuši no citām valstīm. Vidējais atalgojums vadītāju vidū ir 1400 eiro pirms nodokļu nomaksas, un iespējamais risinājums pagaidām nesasniedzams sabiedriskie transporti bez vadītājiem. Bet runājot par drīzākiem mērķiem, Rīgas satiksmē norāda, ka pasažieru skaits pārsniedz pirms pandēmijas līmeni, un nākamā gada uzdevums būs mazināt bezbiļetnieku skaitu. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.